Labrīt visiem! Man tas gods iepazīties ar jums vēl vienreiz. Mans vārds ir Ārnis Ritenieks, un es esmu nonācis pie tā, ka es esmu treneris. Un kā es līdz tam nonācu, es jums pastāstīšu. Tātad mans stāsts sākās 80. gados. Es nāku no 4 bērnu ģimenes, un tēvs izvēlējās mūs ielikt sporta sliedēs. Respektīvi, varbūt kāds kaut ko jau ir zina, varbūt nezina. Par to sportu ne tik daudz gribu stāstīt, bet par to, kā mazam bērnam vienreiz bija tāda skaista saulēna diena, un notiek tas tevi apģērbi, nezināmā virzienā ved un ved uz zāli, un tālāk liek kaut kādas noteiktas darbības darīt un trenēties, un tā tālāk, protams, veidojās savu pretestību pret to visu. Un tas varbūt nepārāk patīk 4-gadīgam bērnam, gribas baudīt bērnību, vispārējie bērni spēlējas un tā tālāk, bet bija ļoti labi panākumi un ļoti labi veicās, konkrēti svarcelšana. Svarcelšana bija mans pirmais sporta veids. Un runājot tagad par svarcelšanu, negribas ieiet tur detaļās un tur dzīves visādos krāsainos notikumos, jo tādi ir mums Latvijā skaistā tautā daudz. Un gribētos pastāstīt tieši par tādām atmiņām pēc jau 4 gadu vecumā sākot sportiskās gaitas. Notika lieta, kad jau bija uztrenējies, tēvs bija pieņēmis lēmumu, kad jādodās jau uz sacensībām. Man bija 6 gadi. Pirmās sacensības, tātad publikas priekšā tā kā tagad, iet un celt stieni, es uzstājos 6 gadu vecumā. Un tad bija tāds notikums, es dzīvoju pie jūras ciematā Ragaciems. Un Ragaciems ir ļoti tālu no tās vietas, kur notika sacensības. Sacensības notika Daugavpilī, un tad mēs agri no rīta celāmies. Tas tāds mans mīļākās atmiņas, tagad es jums pastāstīšu to momentu. Un mēs braucam uz pirmajām sacensībām. Pie stūras bija Valdonkols, un blakus sēž mans tēvs. Un tas bija Žigulīts pelēkā krāsā, kā vēl tagad atceros. Un skan kaut kāda patīkama mūzika. Jūs varbūt, kad arī esat bērnība atceraties, kad braucam tālāks ceļojums, mēs visi iemiegam mašīnā, vai ne? Un tas bija agars rīts, un es tieši tāpat čuču. Superstārs tiek vests uz pirmajām sacensībām, es varu atļauties gulēt, tēvs priekšā ar Valdonkolu pie stūras. Un neskatoties apkārt uz visu, kā vajadzētu varbūt uztraukties, pirmās sacensības, kur tagad es braucu tālu prom no mājām, bija viena lieta, kas man palika atmiņā visvairāk par pirmajām sacensībām. Un tā bija tāda lieta, kad es atceros, es atveru acis kaut kādā brīdī, es nezinu, kur tas varbūt bija Līvānos pa ceļam vai kādā citā posmā. Un skan baigi skaistā mūzika, baigi skaistā dziesma. Un es jums pateikšu, tas manā prātā tur iekšā ilgi sēdēja vēl ilgus gadus, jo es nezināju, kas tā ir pa dziesma. Nu, 6 gados īpaši tā kā ārzemju popmūzikā tu neorientējies. Bet tās atmiņas man saslēdzās ar to, ka tā bija dziesma Phil Collins' Another Day in Paradise. Un es tajā brīdī tad saslēdzās man vēlāk, skatoties atpakaļ uz to, kad es braucu tajā mašīnā, visapkārt uztraukums, tēvs pie stūras, braucam tālu prom. Es braucu tagad startēt 6 gadi, kas kas. Un man neinteresē, cik es tur pacelšu, es arī pat neatceros. Man neinteresē, kas tur kā būs, bet ir viena lieta, ko es par to visu atceros. Tā bija skaista dziesma, kas vēl joprojām ir viena no manām mīļākajām dziesmām. Another Day in Paradise. Un tur man liekas, ka bija tas brīdis, kad tur es sāku novērtēt to momentu, kas ir baigi svarīgi. Es tieši kā jau sīks būdams. Es varbūt, ka to vēl tajā brīdī nesapratu, bet bija baigi svarīgi tajā momentā saprast to, ka ir arī kaut kas skaists ārpus tā visa, ka tu varbūt esi uztraucies un kaut kur brauc startēt tālu prom no mājās 6 gadu vecumā. Bet tagad tālāk pastāstīšu. Tālāk visi man dzīve, protams, turpinās ar sportu. Pirmās sacensības beidzās un panākumi, protams, ļoti sanāca forši, sanāca labi. Patik man to stieni cilāt un arī izdevās. Un tālāk tēvs mūs regulāri trenēja. Mums bija ļoti tā ikdiena bija ļoti piesātināta un ļoti treniņiem bagāta. Pieņemsim tajos brīžos, kad vasarās ir brīvlaiks. Brīvlaika laikā, kad visi iet atpūsties, peldās un iet uz ballītēm un tā tālāk, mums iedeva plusā treniņus. Tad, ja parastajās skolas dienās ir 2 treniņi, tas ir no rīta un vakarā, tad vasarā sākās, ballītē, brīvlaiks, un tā kā visi iet maija beigās pēc skolas, pats atceros, ka iet mājās, visi saka, tagad, ko tu vasarā darīsi? Es trenēšos 4 dienā. Tas ir tas, ko es darīšu. Un es trenējāmies 4 dienā.
Mēs trenējāmies 4 reizes dienā, viss bija varbūt grūti, varbūt bija negrūti, varbūt bija jautri, bet par to tagad nerunāsim. Runāsim par pozitīvo, runāsim par to, ka neskatoties uz to, ka tā vasara notiek, man arī kā bērnam kaut ko gribējās. Un starp tiem 4 treniņiem es tāpat atradu laiku, kad uztaisīt štābiņas kokā, tāpat atradu laiku, kur izskraidīties ar draugiem un vispārējo, visam varēja atrast laiku. Neskatoties uz to, ka tev varbūt ka vajadzēja nogurušam iet atpūsties un atjaunoties, jo īstenībā tajā vecumā, kad tu esi līdz pubertātē, līdz tīņa gadiem, tad vispār tu par kaut kādu atjaunošanos, kas tas tāds ir, tev visu laiku ir spēks un viss ir kārtībā. Un tad neskatoties uz tiem treniņiem, tad man visu laiku gribējās būt pašam, tā kā par sevi man gribējās tā kā savu mazo tādu savu dzīvīti dzīvot, jo man tur bija 2 stundiņas starpā starp treniņiem, un es tur gribēju dzīvot to savu dzīvīti. Tad es būvēju štābiņus, tas gāju uz Kaņieru ezeru, blakus dzīvoju viņam makšķerēt, un visi man jau tajā laikā tagad man sauc par tādu dīvainu sportistu mākslinieku, ja, kas, un es tad sapratu, ka es jau tad tāds biju, un ziniet, kas ir, tas ir pats labākais, ka tu esi tas, kas tu esi. Un es jau no tām dienām atceros, ka man patika tā, man patika labi trenēties un patika pavadīt laiku ar sevi. Tālāk notika tā, ka es augu ļoti lielā tādā tēva autoritātē. Tēvs 90. Gadus, varbūt, ka daudz nemaz neatcerās. No turienes nav nākuši daudz atceras. 90. Gadi bija tādi dikti jautri, tādi Bojeviku filmu laiki, ja, un visi kaut kur šaudījās, pif-paf, un tādā garā. Un mans tēvs bija nacionāli romantiski noskaņots zemesargs, un viņš gribēja mainīt situāciju. Varbūt ne visā pasaulē, bet nu, vismaz apkārtnē, un tas arī viņam ļoti labi izdevās. Un es, protams, to daudz ko no tā špikoju, daudz ko kopēju, un sanāca tā, ka skolā mācoties 5. Klasē, es arī tā kā mēģināju ieviest kārtību skolā un tā tālāk, un ziniet, kā ir, nu varbūt, ka bišķi pārspīlē kaut kur kādā brīdī, un skolas tad vadībai tas īsti nepatika, un sākās tur kašķi, tad es tur sakāvos ar kaut kādiem puikām, un tad manā dzīvē notika nākamais, ka nu, tēvs to tā kā ņēma pie sirds, ka skolas vadība baigi tā kā sāk braukt virsu mazajam puikam, un nomainījām skolu, nomainot skolu, nomainījās vispār viss atkal no Lapmešciem pamatskolas, es pārcēlos uz Jūrmalu, uz Lielo Jūrmalu, Ragacējumā Lapmešciemā ir 3000 iedzīvotāji, Jūrmalā bišķi vairāk, ja. Un tad pārcēlāmies, un tur ienāca manā dzīvē jauns sporta veids, ko sauc pa boksu, un tur sanāca tā, ka bija tāds leģendārs latviešu boksers Jānis Rovičs, fizkultūras skolotājs, un ienājot skolā, viņš skatās tādu jaunu puiku, tāds spēcīgs no laukiem, ja, nu tad jau jāsāk, kā saka, piedāvāt puikām. Un tad viņš savērvēja, īstenībā es nebiju pirmais, kas sāk uz tiem treniņiem prasīties. Mans brālis tāds vēl tāds naskāks, un viņš tēvu aicināja lūdzu, un ieliec mūs tajā boksa sekcijā. Nu tad bija tā, ka tā boksa sekcija sākās, mums ir tā, ka mums ir ziemā 2 treniņi, vasarā 4 treniņi dienā. Tad pa kuru laiku mēs boksēsimies? Nu tad notikās tā, ka izdomājām, nu tad svētdienās, tad kad ir tāda svētdiena, tā brīvā diena, nu tad aizbrauksim uz to boksiņu. Nu tā mēs to boksiņu sākām, un pēc mēneša 4 reizes notrenējoties, jo mēnesī 4 svētdienas vidēji sanāk, nu mēs kļuvām pa Latvijas čempioniem. Tas bija pirmais boksiņš. Brālis mans vispār pirmās 36 cīņas boksējās bez zaudējumiem, man gāja atkal grūtāk. Priekš mans boks ienāca dzīvē, viņš man ienāca tāds ar tādiem daudz pārbaudījumiem. Protams, tad arī tālāk skolas dzīve un vispārējais panākumi. Un kas notiek? Notiek tas, ka tu it kā visu laiku tiec turēts tajā ritmā, tu tiec turēts tajās slodzēs. Un kā, nu, tev spraucās ārā visu laiku tas, ka tu gribi būt tu gribi kaut kur izlaist, tev gribas pašam savas domas realizēt, tev gribas pašam darīt tā, kā tev liekas, jo nu, tas jau tīņu gados ir ļoti raksturīgi. Kad jaunības maksimāli esmu ietekmē, tu gribi pa savam, tu gribi, nu tēvs varbūt nē, tur tā nē, te ejam tālāk, un tas viss lauzās ārā, un beigās mums te panākumi bija ļoti labi, par tiem tur nerunāsim, bet tā politiskā situācija izveidojās, ka nu, Latvijā, Baltijā, nu te mums īsti nebija vairs ko darīt, nu bija tā, kad sākās no federācijas, sākās spiediens, sākas tāds visādas likstas tur un kašķi, Un tad notikās tā, ka mēs izlēmām, ka es baigi gribu aizbraukt uz Ameriku. Ja, tagad uz Ameriku var aizbraukt jebkurš no jums, aizejiet 72 stundas iepriekš piesakieties, visu un kādreiz. Tas bija vesels notikums, tur nu vīzu dabūt, tur bija jāstāv tādās rindās, un,
Un tas bija kaut kas tāds liels pārbaudījums. Un man kā sīkajam tajā laikā, cik man bija 16 gadi, man bija baigais sapnis tur nokļūt, jo kādreiz Amerikā profesionālais bokss bija tas pats augstākā līmeņa, kas ir iespējams, un es vienmēr uz to skatījos. Un notika tā, kad es nezināju vēl, kad es tieši aizbraukšu un kad tas viss tā kā notiks, jo to man ikdiena vēl joprojām 16 gados īpaši man neļāva tā kā plānot un domāt. Es dzīvoju bišķi citos apstākļos, ja, ka daudz varbūt tās par to labāk nemaz negrib zināt. Un tad notika tāda interesanta lieta, ko es gribu pateikt par to domu spēku, par to neatlaidību un par to, ka tu vizualizē, kā viss notiek. Tāds interesants atgadījums bija, kad es paņevēžos trenējoties pasaules čempionātam. Man bija tāds treneris Kibass, viņš leģendārs lietuviešu boksers, tā cita labāk nekā Latvijā. Un es pie viņa trenējos, un viņš tāds lāga vīrs, un viņš man katru vakaru pie sevīm paaicina, jo zin, ka puika ir izsalcis, viņam noteikti vajag kaut ko papildus vēl iedot, uzēst un tā. Un mēs skatījāmies boksu. Un notiek tāda interesanta lieta. Nu, tajā laikā nebija tāds YouTube kā tagad, ka tu principā jebkur cilvēku tu skaties, tev liekas, ka tu jau viņu pazīsti 10 gadus, jo jūs esat labākie čomi, visas superzvaigznes, super Jordan tajā laikā un Mike Tyson un tā tālāk. Tie viņus bija kaut kas tāls un šādi tad ziņās redzams. Un tad mēs skatījāmies boksa cīņas un viņš man rāda konkrēti vienu tur tādu vieglā vidējā svara bokseru balto, tas Angelman Freddy bija, kurš izsities un tagad ir kļūst pa pasaules čempi un viņš man stāsta rāda viņu tur tās kustību iezīmes un es skatos muti vaļā ēdu to vistiņu un domāju, jā, baigais, paskaties kā. Un ziniet, kas notika pēc pusgada? Pēc pusgada es ar Angelman Freddy stāvēju Chicago Boxing Club. Un boksējos 17 gadu vecumā, un man priekšā saka, ej, white guy, you have a good jab. Jab, tas ir kreisais sitiens. He saka, come over here. Angel is getting ready for the fight. Un tad viņa respektīvi Angel man Freddy gatavojās cīņai, un es nevarēju saprast, tas pēc tam vēlāk. Un man ar viņu ieliek tajā ringā, un es tajā brīdī tā boksēju. Un es tā, wow, tas ir tas pats čals, tas ir tas pats, tas čempions. Kuru es skatījos pirms pusgada kaut kādā pilnīgi lietainā vakarā ēdot šķiņķīšu svistas pie trenera Kibas. Un tur ir tas brīnums, kad es nevarēju iedomāties, kā tas viss iznāks. Man bija sapnis, ka es gribu aizbraukt uz Ameriku, es gribu tur sev labi parādīt, kas arī labi izdevās. Bet vat tādas lietas notiek un tas ir tas, kas man ļoti palika atmiņā, kad vienu dienu tu sēdi skaties vidiku. Otrā dienā tu jau esi jau tur un jau boksējies ar viņu un es atvainojos 17 gados un tev vēl speciāli paaicinu priekš čempionu, jo tu esi tāds, kā saka, Russian style un tev vajag vairāk ar viņu, jo viņam nākamais pretinieks. Man 17 gados, es jums pateikšu, es čurāju rozā aiz laimes no tā, ka tikai... Bet tajā laikā nebija, kur ielikt reāli Instagramā un Facebookā, jo tādas lietas nebija. Nu, es vienkārši biju krūts pats pa sevi. Man, tas man baigi patika valika atmiņā. Nu, jā. Nu, tālāk, protams, dzīve Amerikā bija fantastika. Es savu sāku virzīties, varbūt, ka tajā virzienā, uz ko es tagad esmu novirzījies jau kāds gads desmit jau un pietavojies. Sāku trenēt cilvēkus, pašam trenējoties un ļoti, ļoti labi sanāca un es kaut kā sevi tajā visā atradu. Un tad es biju, protams, kādus divus gadus es biju prom no mājām, viens pats, 17, pēc tam jau palika 18, dzīvojos pa Ameriku. Tad tur arī boksējos, uzvarēju arī vietējo Illinois štata, to Golden Gloves, kas ir tālāk, pēc tam to arī iet uz Nationals. Bet, protams, ņemot vērā to, ka tas atkal ir cits garš stāsts, es Amerikā biju nokļuvis, varbūt, ka nepārāk tagad legāli stāstīt drīkst par to, ja, jo tur atkal ir vēl viens stāsts par to, ka ja baigi gribas var visu, ko tu gribi, pat tad, ja tev neļauj. Nu, un to stāstu varbūt citreiz individuāli pastāstīšu kādam, bet ņemot vērā to, ka man ar papīriem tur viss tikai nebija tā kā nākās, man, protams, neļāva startēt par Ameriku nacionālā tā kā Amerikas čempionātā. Un tad es, protams, izdomāju, nu, ko tagad var darīt? Nu, tajā laikā bija ļoti populāri saprecēties ar kaut kādām meitenēm, uztaisīt fake marriage, un tad tev uztaisīt to green card un vispārējo. Ja? Bet, nu, man tā kā bišķiņ tā lieta tāda, ka es baigi cienu to divu cilvēku savienību, un es izlēmu, ka labāk varbūt, ka tomēr necūkoties tā un tā un tā. Beigās vēl tēvs no Latvijas pazunīja, nedaudz tā kā sirdī iebrauc, un es
atgriezos pēc tā Amerikas piedzīvojuma, kas bija ļoti, ļoti, ļoti krāšņas un daudz, daudz man deva, atgriezos Latvijā. Nu, un tad sākās nākamās lietas, nu, kas, ko darīt, kas te notiek, jo pēc Amerikas, kad tu atgriezies Latvijā, Amerikā tu trenē cilvēku privāti, aizbrauc ar savu mašīnīti, tur pie viņu uz mājām, tur pa $100 stundā. Tajā laikā es atceros, atbrauc uz Latviju, tu paprast kādam piecīti, viņš uz tiem skatās, tik dārgi, tik dārgi, bet tie bija Latvi vēl tajā laikā, ja, un tad ir tā, piecīti, nu ko, nu par ko man tur jāmaksā, nu viss. Un tad es tā turpinot trenēties, domājot arī par izaugsmi, sportiskā ziņā, paralēli sāku tādu lietu, nu viņi vienkārši ar mani notika, es sāku trenēt cilvēkus, man vienkārši vat viss dzīvē vat vienkārši sanāk tad. Es ar viņiem komunicēju, man ir tā, ka man ir tā, ka, nu es neesmu speciāli kaut kādās tur koledžās mācījies un vēl neskur vienkārši no bērnības es darīšu to, ko es darīšu, nu ot, un tā, ka es satieku to cilvēku, man ir tā, ka es redzu, ko viņam vajag darīt. Un tā vienkārši tas ir, un es tur neko nevaru padarīt. Un baigi labi aizgāja. Un tad pēc tam atkal sākās nākamās likstas ar boksu, par to nerunāsim, tas nav tik svarīgi, bet tad bija otra man izlaušanās no tās trakās internātskolas Ragaciemā dabija, kad es nolēmu, ka pietiek čakarēties, kas te tagad ir, jāsāk ir dibināt ģimeni un jāsāk darīt kaut kas nopietnis. Un tad ir jautājums, nu, ko tad tu tādu nopietni īsti darīsi, vecais zēni? Nu, tu no bērnības cilās tieni, tad tu paņēmi viši tur sāk tur boksēties, jā, nu, tu esi labs sportists, jā, skolā gāji, jā, protams, visi gāja skolā, starp citu vidusskolu es palieku pabeidz Amerikā, jā, tas bija atkal cits stāsts, man atsūtīja visus eksāmenu rezultātus, man vajadzēja viņus ar zīmolu pārrakstīt. Un tā mācās gan hokejisti, gan visi profesionāli sportisti, un tā mācīšanās ir tāds punktiņš vienkārši, lai būtu oficiāli. Nu redziet, un es tad sev nodibinot ģimeni, sāku domāt, nu ko man tagad darīt, nu kas tas esmu, ko es sākšu. Tad es tagad pāris reizes paorganizēju kaut kāds boksa pasākums, ziniet, tagad boksa pasākumi ir populāri, visi jau biļetes izpērk 3 gadus iepriekš, bet kādreiz bija cilvēkiem jāmaksā, lai viņi nāktu uz tiem pasākumiem. Tad es iebraucu tādās auzās un mīnusos, un ziniet ko, nu, domāju, ka kaut kas tomēr vēl jāturpina darīt. Un sāku lēnā garā, pagrabā, Jūrmalā, vienkārši viens cilvēks man piezvanīja, kā jau man tā vienmēr dzīvē notiek, kaut kāds tā plik, piezvan, viņš saka, klausies, es gribu pie tevi nākt trenēties, man tur, un es jau tajā laikā cilvēks, viņš bija pacēlis klausulis, kas tas atkal pa kaut kādu, ko viņš grib trenēties, nu tad visi grib trenēties, nu visa pasaule grib trenēties, nu ko viņš, kas viņš tāds ir? Atbrauc tāds čēlis vārdā Viktors, un tad mēs viņu sākām pagrabā bija ziema ārā, un apakšā pa tā, kas ir stāvvieta, automašīnu, un tur bija tā kā tā 90 grādi kaut kādu, un tad tur varēja trenēties, jo man tā kā zāle nebija, es jau biju aizgājis no savām mājām, jo tēvs jau man viss padzina, es tagad dzīvoju savu lielo dzīvi, un tā mēs sākam ar Viktoru, un notika brīnumaina lieta, mēs ar Viktoru trešajā cīņā, Viktoru dzīvē, kad mums arī atkal kārtējo reizi visi teica, zini, Arnī, labāk nelaid Viktoru ārā cīnīties šīnī pasākumā, jo Viktors nav gatavs, es saku, Viktors ir gatavs, viņš man ticē, es viņam ticu. Mēs kļuvām pa Latvijas čempioniem trešajā dzīve, cīņā, Viktora trešajā cīņā, viņa dzīvē. Un tā man sanāca viņu labi sagatavot, un tas viss aizgāja. Protams, pēc tam, pēc pasākumiem tur citas lietas. Bet, ko es gribu teikt, ka tad bija tas Viktors, un tad es domāju, nu kas tālāk? Nu viens cilvēks ir viens, bet jāsāk darīt kaut ko plašāk. Un tad es tālāk pārcēlos uz Mārupu, sāku savus treniņus vadīt, sāku trenēt garāžā, tā jau, kas nav vairs pazemes, bet augšā. Un tad pie manis, kas tik viss nenāca, jūs zināt, Mārupē dzīvo daudz dažādi krāšņi cilvēki. Nu, un tad sāka, tad vienkārši notiek tāda brīnuma, kad, nu redziet, pateikšu godīgi, man nav speciālas sporta izglītības, jā, tādas, kad LSPA diploma man nav, es nekautrējos, bet, nu, viņi nāk, un nezinu, kāpēc viņi nāk, viņi vienkārši nākt, un es saprotu, ka tas ir tas, kas man jādara. Es noķēru to momentu, ka jā, nu šitas man iet, un kā viņi sāk nākt, labi, neteiksim, ka es tur miljonus pelnu, tas man dzīvē īpaši nav svarīgi, bet ir baigi forši tas, kad veidojas ļoti labas cilvēciskas attiecības, veidojas sakari, veidojas, jo es tos cilvēkus netaisos trenēt vienu dienu vai divas dienas, citus jā, tu kaut kādiem īsākiem mērķiem, citus garākiem, bet ļoti veidojās tāds labs pamats cilvēcisks, tāds sadraudzīgs, un es esmu par to ļoti priecīgs, un tas ir baigi daudz man devis tālāk attīstoties no šīs te vienas garāžiņas, pēc tam uz otru garāžiņu, pēc tam es, kā saka visi, pēc vispār totāli, pēc feng shui
telpas, kurās nu nevar pēc fenšuja vispār būt iekšā zāle sporta. Man tur viņa bija Mārupē vienā ofisa telpā. Protams, atkal caur draugiem sarunājot, hop, tur es darbojos kādus 4 gadus, tur tas viss aizgāja vēl plašāk un kustējās aizvien vairāk. Un, ko es jums gribu teikt, kad tu dzīvē, kā saka, nenobaidies, tad, un kad tu notic tam momentam, ja, kad tad ir tā, kad tās lietas vienkārši sāk šķetināties, tev vairs nav, tā kā arī cilvēks teica, nav nekas jādara sarežģīts. Un tas arī tas, kas ar mani notika. Vēlāk viens klubs, otrs klubs, un tad pa 2 gadiem uz priekšu, tālāk no 100 kvadrātmetriem es aizgāju uz 250, pēc 250 es viss par cik ilgi nevar izturēt, ja man brauc augumā, es pasūtīju nafiga. Un ko es izdarīju, es aizbraucu uz Ķīnu. Un Ķīnā man paaicināja uz KHL, tas ir galvenais fiziskās sagatavotības treneris hokeja komandā. Ja? Tad tur es Ķīnā strādāju 2 gadus pēc tam tālāk. Es trenēju cilvēkus ar sirdi un dvēseli, un mani iekšu, es neesmu biznesmenis, uzreiz pateikšu, neesmu. Nu, tāpēc man tā, nu, un man ir svarīgi cilvēciskais, un tad bieži vien ir tā, ka tur tas ar naudisko kā beig neiet kopā, bet nu tur jāmāk, nu, es vēl mācos. Un es sakašķējos un steicu, ejiet nafig, jo es nekad nedaru to, ko es negribu. Tas ir pirmām kārtām. Tā kā es negribu, es nedaru un nevajag no tā rezultāta nav. Un es izdomāju, ka nu dzīvē atnāks kaut kas jauns tulītās. Nu, man gan jau es izveidošu kaut ko jaunu. Un te es te vienu dienu skrienu, krosiņu, un man zvana Armands Simpsons. Saka, čau, Arni, klausies, tu tāda lieta. Nu, es jau saprotu, ka tu laikam taisi tagad savu to jauno AR studiju lielo, ko tu tagad plāno. Bet ja nu gadījumā tev interesē, te ir tāds piedāvājums. Tu varbūt, ka tev interesē aizbraukt uz Ķīnu. Nu tur alga tādu un es tieši tajā brīdī tā skrienu, es tev atzvanīšu, es tagad skrienu krosu. Un pēc tās sarunas es jums pateikšu, kā bija. Katrs nākamais solis, ko es lieku, man zina bilde. Es tad braucu tur, tā, tas tur. Šī tas ir tas, pa ko es sapņoju reāli kā treneris strādājot. Kad jā, šī tas ir tas, ko vajag. Protams, tu esi nenormāli 7000 kaut kāds sanāk tur tas pāri visiem tur kalniem, ja, projām. Tālu, jā, viss pārējais, kā to izdarīt, tur tagad arī studiju tagad jauno veidoju, tajā brīdī tieši, kā tu tagad man tagad partneriem, kā tu viņiem to pateiksi? Es uzreiz momentā aizskrēju līdz mājām, paņēmu telefonu, Armand, es braucu. Viss. Nenobijos. Nenobijos. Un tā vada Marni.